Labrīt un sveici jūs šajā pirmdienā. Mēs turpinām mūsu pārdomus par Galatiešu 3 šodien no 6. Līdz 9. Pantam. Atzīstiet to, Abrahāms ticēja Dievam, un tas viņam tika pieskaitīts par taisnību. Tāpat arī tie, kas tic, ir Abrahāma dēli. Bet raksti, paredzēdam, ka Dievs ticībā attaisno pagāns, jau iepriekš pasludināja Abrahāmam, tevī tiks svētītas visas tautas. Tātad tie, kas tic, saņem svētību līdz ar ticīgo Abrahāmu. Pāvils atkal pasvītro, ka pestīšana, taisnošana nāk caur ticību. Abrahāms ticēja Dievam, un tas viņam tika pieskaitīts par taisnību. Abrahāms vienkārši ticēja tam, ko Dievs bija sacījis. Dievs viņam pateica, celies un ej uz zemi, ko es tev parādīšu. Abrahāms cēlās un gāja. Viņš nezināja, kur viņš ies, cik ilgi tas paies, ko viņš tur darīs. Bet viņš paklausīja Dievam, viņš ticēja Dievam. Dievs Abrahāmam teica, ka viņa dzimums būs neskaitam, kā smilts jūrmalā. Abrahāms ticēja Dievam. Dievs pārbaudīja Abrahāmu, lika viņam upurēt savu vienīgo dēlu, Īzaku. Abrahāms paklausīja Dievam. Viņš bija gatavs upurēt savu dēlu, jo viņš ticēja, ka arī Dievs viņu augšam cels. Bet kā mēs zinām, Dievs atturēja viņu, neļauj viņam upurēt savu dēlu, bet tikai pārbaudīja viņu. Bet ko Pāvils mēģina pasvītrot, ir, ka vienmēr pestīšana, taisnošana Dieva priekšā, ir vienmēr bijis caur ticību. Nevis caur darbiem, bet caur ticību. Caur pakļaušanos un paklausību Dievam. Abrahāms ticēja, un tas nozīmē, ka arī visi mēs, kas ticam, esam Abrahāma dēli. Tas tik brīnišķīgi mūs savieno kopā ar visiem ticīgiem. Nav nekādas starpības. Tas ir kā Dievs darbojās. Kristu visi ir viens. Bauslības turēšana, labo darbu darīšana tevi nepestī, bet ticība. Ka mēs ticam, mēs tiekam taisnot. Un tas ir tas pats visiem cilvēkiem. Vai nav Dievs brīnišķīgi gādājis un izkārtojas lietas? Un tā brīnišķīgā savienošanās. Visi, kas būs debesīs, būs tur tāpēc, jo viņi ir ticējuši. Tevis Tēvs, mēs zemojamies Tavā priekšā. Mēs pateicamies par nedēļas nogalu, kas tagad ir pagājis. Mēs pateicamies, Kungs, par jaunu nedēļu, kas šodien sākās. Izlūdzamies Tavu svētību pār šo darbības nedēļu. Mēs lūdzam, Kungs, izlai savu garu pār mums. Vairo mūsu ticību, vairo mūsu mīlestību. Mēs lūdzam Tev pie rokas ņem un vadi, Kungs, mani pats. Līdz beigsies mūža gadi un gaišu pusskats. Ne soļa es bez tevis iet negribu, ņem mani līdz pie sevis, kur iesi tu. Lieto mūsu kungs šodien pēc savu prātu, palīdz mums staigāt tavā gaismā. Mēs sevi nu jaunu nododam tavās rokās, kā dzīves svētu tev patīkam upur. Tevis Tēvs izlē savu garu pār mums, mēs lūdzam svētī mūsu valsts, svētī mūsu vadītājs. Svētī kungs un sārgi dod viņam gudrību. Rādi viņam, kā pareizi rīkoties šajos sarežģītos laikos. Mēs aizlūdzam par tiem, kam ir ciešanas, bēdas, grūtības, sāpes. Mēs uzgriežam ziņas un gandrīz visu, ko mēs redzam, ir negatīvs. Mēs aizlūdzam, Kungs, par Ukraina, Kungs apžēlojies. Mēs lūdzam, Kungs, neļauj ienaidniekam turpināt, izjauc viņu nodoms, plāns, apstādin, apžēlojies. Apžēlojies par tiem, kam ir ciešanas, kam ir sāpes, zaudējumi. Kungs, mēs gaidām uz to dienu, kad būs jauna debesis un jauna zeme. Mēs gaidām uz to dienu, kad tavs pestīšanas plāns būs izvests pilnīgi līdz galam. Līdz tam laikam palīdz mums būt uzticīgiem tev un tavam vārdam. Palīdz mums, kungs, šodien, šajā 31. oktobrī, kas ir reformācijas diena. Mēs pieminam Mārtiņu Luteru, mēs pieminam viņa ticību. Mēs pieminam, kungs, to, ko viņš izdarīja. Viņš bija paklausīgs tev un tavam vārdam. Un līdz ar to nāca brīvība tik daudziem cilvēkiem. Paldies, palīdz mums būt kā viņš, kas stingri stāvēja uz tavu vārdu vien, lai arī mēs stāvam tikai uz tavu vārdu.
Tā, Kungs, visu nodots Tev. Un tagad mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nā Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev piedē valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļa draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums ir, lai līdz atkal tiksimies.